Svētās šausmas un Cīrulis Karuzo. Bija sestdiena. Ķiršu gatves 17. Numura priekšnumā Misters Banks dedzīgi pakšķināja barometru un skaidroja Mrs. Banksai, kāds laiks gaidāms. Mērens dienvidu vējš, temperatūra vidēja, vietām pērkona lietus, jūrā viegla viļņošanās. Tālākās izredzes neskaidras, ej, kas tad tas? Viņu bija iztraucējuši, tādi kā būkšķieni, lēcieni un kritieni otrā stāvā. Kāpņu līkumā parādījās Maikls. Nīgri piepūties, viņš nobūkšķēja pakāpienu zemāk. Aiz viņa, pa dvīnim katrā elkonī turēdama, nāca Mērija Popinca un ar asiem ceļgala grūdieniem buksnīja Maiklu no viena pakāpiena uz otru. Nopakaļ Džeina nesa cepures. Kas labi sākts, tas gandrīz padarīts. Lejā lūdzu, Mērija Popinca pikti uzsauca. Misters Banks pacēla acis no barometra un skatījās, kā viņi nāk lejā. Kas tad nu, Maiklu? Viņš noprasīja. Es neiešu staigāt, es negribu staigāt, es gribu spēlēties ar jauno vilcienu, brēca Maikls un aizrījās, jo Mērijas Popincas ceļgals nogroda viņu atkal pa vienu pakāpienu zemāk. Blēņas dārgumiņ, sacīja Mrs. Banksa. Protams, tu iesi staigāt, no staigāšanās augst stipras un garas kājas. Negribu garas, gribu īsas, atbrēca Maikls, smagi nobūkšķinādamies pa nākošo kāpienu. Kad es biju maziņš, teica Misters Banks, man gan patika staigāt. Es parasti gāju ar savu guvernanti līdz otrējām laternas stabam un atpakaļ katru dienu, un es nekad nerunāju pretī. Maikls apstājās uz pakāpiena un šaubīgi paskatījās uz Misteru Banksu. Vai tad tu arī biji maziņš? Maikls dziļā izbrīnā jautāja. Misters Banks likās apvainojies. Protams biju. Mazs jauks puisītis ar garām dzeltenām cirtām, samta biksītēs un pogātos zābaciņos. Tam nu gan es neticu, teica Maikls, skriedams lejā pa kāpnēm jau bez bikstīšanas un platām acīm skatīdamies Misterā Banksā. Viņš nekādi nespēja iedomāties savu tēvu kā mazu puisīti. Viņam likās neiespējami, ka tēvs kādreiz nebūtu bijis 6 pēdas garš, pusmūža vīrs ar papliku pakausi. Kā sauca tavu guvernanti? Jautāja Džeina, skriedama Maiklam pakaļ. Vai viņa bija laba? Viņu sauca Miss Andrew, un viņa bija svētās šausmas. Kurš? Mrs. Banks pārmetoši teica. Es gribēju sacīt, Misters Banks mēģināja izlabot savu kļūdu, ka viņa bija ļoti stingra. Un viņai vienmēr bija taisnība, un viņai ļoti patika visu nostādīt tā, ka otram nekad nav taisnība, lai viņš justos kā pēdējais zemes stārps. Tāda bija Miss Andrew. Misters Banks sarauca pieri, atcerēdamies savu guvernanti. Ting-ling-ling, iešķindēs durju zvans, un atbalsts notikšķēja pa visu māju. Misters Banks piegā pie durvīm un atvēra. Uz sliekšņu svarīgi piepūties, stāvēja zēns, telegrammu iznēsātājs. Ātrā telegramma, uz Banksa vārda, atbilde būs, zēns sniedz oranžu aploksni. Ja ziņa laba, dabūsi 6 pensus, teica Misters Banks, un atplēsa telegrammu. Izlasījis, to viņš nobālēja. Atbildes nebūs, viņš strupi izmeta. Un nekādu 6 pensu? Protams, ne, Misters Banks rūgti noteica. Telegrāfa zēns uzmeta viņam pārmetošu skatienu un bēdīgi aizgāja. Kas noticis? Jautāja Mrs. Banksa, aptvērusi, ka vēstī patiesi jābūt ļoti sliktai. Kāds saslimis? Daudz ļaunāk, Misters Banks izmisīgi atbildēja. Mēs esam zaudējuši visu savu naudu? No Rimis Banksa uztraucās un nobālēja. Vēl ļaunāk. Vai barometrs nevēstīja pērkona negaisu? Un tālākās izredzes neskaidras? Klausies! Viņš nogludināja telegramu un lasīja.
Braucu padzīvot kādu mēnesi pie jums. Ieradīšos trijos pēc pusdienas. Lūdzu, iekuriniet guļamistabā kamīnu. Eifēmija Endrū. Endrū? Vai tā nesauc arī tavu guvernanti? Džēna jautāja. Tā ir mana guvernante, atbildēja misters Banks. Nervozi staigādams pa priekšnamu un drebošiem pirkstiem bužinādams nedaudzos atlikušos matus. Pati Eifēmija Endrū, un trijos viņa būs klāt, misters Banks skaļi ievaidējās. Vai nu tās kādas ļaunas vēstis, misis Banks atviegloti nopūtās. Mums, protams, jāizbrīvē viņa istaba, bet mani tas neuztrauc. Es labprāt uzņemšu veco lāgad vēseli. Veco lāgad vēseli, ierēcās misters Banks. Tu neapjēdz, ko runā, vecā lāgad vēsele, tur jau kaķim jāsmējas. Pagaidi vien, kad tu viņu ieraudzīsi to lāgad vēseli, tad tu redzēsi lāgad vēseli. Viņš paķēra cepuri un lietu smēteli. Mīļo vīriņ, ko tu dari? Iekliedzās Miss Banksa. Tev taču vajag viņu sagaidīt, tu nedrīksti būt tik rupšs. Kur tu iesi? Vienalga kur, kaut vai uz elli. Saki viņai, ka esmu nomiris, viņš nīgri atcirta, un izskrēja pa durvīm nervos un nelaimīgs. Vai dieniņ, Maikl, kādai gan viņai jābūt, iesaucās Džēna. Ziņkārība nokāva kaķi, teica Mērija Popinsa. Cepures galvā, lūdzu. Viņa iesēdināja dvīņus ratiņos un stūmu uz vārtiem. Džēna un Maikls viņai pa pēdām izgāja ķiršu gatvē. Kur mēs šodien iesim, Mērija Popins? Cauri parkam, tad gar 39. Autobusa līniju, augšā pa lielo ielu, pāri tiltam un atpakaļ uz mājām caur dzelzceļa pārbrauktuvi, viņa atcerta. Tad jau mums būs jāstaigā visu nakti, čukstēja Maikls iedams nopakaļ Džeinai, un mēs neredzēsim Miss Endrū. Viņa paliks pie mums veselu mēnesi, Džeina atgādināja. Bet es gribu redzēt, kā viņa piebrauks, Maikls žēlojās, šļūceniski vilkdams kājas pa ietvi. Žiglāk, žiglāk, Mērija Popinsa skubināja. Tad jau ar diviem gliemežiem es ātrāk tiktu uz priekšu nekā ar jums abiem. Bet kad bērni viņu panāca, tad dabūja 5 minūtes stāvēt un gaidīt pie ceptu zivju veikala, kamēr Mērija Popinsa izspoguļojās skatlogā. Šodien viņa bija uzvilkusi baltu blūzi ar sarkaniem punktiņiem, un viņas atspīdums starp ceptu sīgu grēdām bija ļoti pašapmierināts izskats. Viņa paplēta mēteli, lai blūza būtu vairāk redzama, un nodomāja, ka tik labi viņa gan vēl nekad nav izskatījusies. Pat gredzenos ceptās sīgas, astes zobos iekodušās likās uzlūkojam viņu ar apaļām apbrīnas pilnām acīm. Mērija Popinsa pašapzinīgi pamāja savam atspulgam un steidzās tālāk. Nu viņi bija cauri lielajai ielai un gāja pāri tiltam, un tad jau arī dzelzceļa pārbraukt vai palika aiz muguras. Džēna un Maikls nepacietīgi izrāvās ratiņiem priekšā un skrēja visu ceļu, līdz nonāca uz ķiršu gatves stūra. Re, kur taksis? Maikls satraukti iesaucās. Tā būs Miss Endrū. Taksis lēni brauca pa gatvi un griezās pie 17. Numura vārtiem. Kunkstēdama un raustīdamās mašīna apstājās. Un kas tur bija par brīnumu, ja taksis no riteņiem līdz jumtam bija apkrauts ar bagāžu? Čemodāni uz jumta, čemodāni gar sāniem un čemodāni aizmugurē. Tā kā pašu taksi gan drīz nemaz nevarēja redzēt. Arī pa visiem logiem spraucās čemodāni un grozi. Cepuru kārbas bija uzsietas uz pakāpieniem, un šofera vietā šķita sēžam 2 lielas somas. Šoferis iztraucās no mašīnas tik piesardzīgi, it kā rāptos lejā no stāva kalna, un atvēra pretējās durtiņas. Pa durtiņām izšāvās kupla kārba, tai sekoja brūna papīra sainis, tad vēl ar auklu kopā sasieti lietussargi un spieķi. Bet no bagāžas redelēm blarkšķot gāzās svari un notrieca šoferi gar zemi. Prātīgāk, prātīgāk! No takša atskanēja varena bazūnes balss.
Tās ir dārgas mantas. Dzīvība man dārgāka, atcirta šoferis, celdamies augšā un bezēdams potīti. Par to gan jūs laikam nemaz nedomājāt, ko? Dodiet ceļu, lūdzu, dodiet ceļu, es kāpju laukā, bazūnēja varenā balss. Tūlīt arī uz takša pakāpiena parādījās tik milzīga kāja, kādu bērni savu mūžu nebija redzējuši. Kājai sekoja pati Miss Andrew. Mugurā viņai bija plats mētelis ar ādas apkakli. Galvā vīriešu platmale apjost ar garu pelēku plīvuru. Bērni piesardzīgi zagās gar žogu, ziņkārīgi skatīdamies milzumu resnajā sievā ar līku deguņu, drūmi sakniebtu muti un mazām atšlēm, kas naidīgi zipsnījā aiz briļļu stikliem. Kad viņa sāka strīdēties ar šoferi, bērniem gandrīz aizkrita ausis. 4 un 3 pence, viņa dārdināja. Ārprāts par tādu naudu es kājām puses pasaules apstaigātu. Tik daudz es nemaksāšu un uzdošu jūs policijai. Šoferis paraustīja plecus. Tāda ir cena, viņš mierīgi atbildēja. Ja protat lasīt, paskatieties skaitītājā. Es nevaru dzināt taksi par skaistām acīm un vēl ar šito bagāžu. Miss Andrew nosprauslojās, iebāza roku milzīgā kabatā un izvilka ļoti mazu maciņu. Viņa pasniedza šoferim monētu. Šoferis paskatījās, izgrozīja to pirkstos un nopētīja no visām pusēm kā retu dabas brīnumu. Tad rupi iesmējās. Tā ir dzeram nauda, viņš izsmeigi vaicāja. Nebūt nē, maksa par braucienu, dzeram naudas es vispār neatzīstu. Jūs neatzīstat? Rekā! Šoferis pablenza uz Miss Andrew un pie sevis norūca. Ar bagāžu vien varētu pusi šitā parka piekraut, bet dzeram naudu viņa neatzīst. Harpija! Miss Andrew nelikās nedzirdam. Bērni jau bija pie vārtiņiem, un viņa pelēko plīvuru noplantīdama un kāju pa ietvi plakšķinādama griezās apsveicināties. Nu? Viņa noducināja skāņi pasmaidīdama. Jūs droši vien zināt, kas es esmu? Ai, jā, zinām gan, Maikls atbildēja draudzīgā balsī, jo viņam bija prieks redzēt Miss Andrew. Jūs esat svētās šausmas! Tumš zilgans sarkanums no Miss Andrew kakla sakāpa sejā līdz matu galiem. Rupjais nekaunīgais puika, pagaidi vien, es pateikšu tētim. Maikls izbrīnējās. Es nemaz negribēju būt rupš, viņš iesāka. Tētis pats sacīja, muti, nerunā pretī, uzbrēca Miss Andrew. Tad paskatījās uz Džeinu. Tu laikam esi Džeina? Džeina, man tas vārds nekad nav paticis. Labdien, Džeina atbildēja pieklājīgi, bet slepus nodomāja, ka viņai nekad nav paticis vārds Eifēmija. Kleita stipri par īsu, bazūnēja Miss Andrew, un tev jāvalkā zeķes. Manos laikos mazas meitenes nekad nestaigāja plikiem stilbiem. Es pārmīšu kādu vārdiņu ar tavu māti. Es neciešu zeķes, Džeina sacīja. Zeķes es valkāju tikai ziemā. Neizrunājies, bērni drīkst būt redzami, bet nedzirdami, teica Miss Andrew. Viņa noliecās pār dvīņiem un apsveicināja viņus ar milzīgās rokās kniebieniem vaigos. Džons un Barbara sāka brēkt. Pē, kādas manieres, nošausminājās Miss Andrew. Bērniem vajag dot sēru ar sīrupu, viņa pagriezās pret Mēriju Popincu. Neviens labi audzināts bērns tā nebrēc. Sēru ar sīrupu un bagātīgi lieciet aiz auss. Pateicos, cienītā kundze, Mērija Popinca ledainā pieklājībā atbildēja. Es audzinu bērnus pati pēc saviem ieskatiem un citu padomus nepieņemu. Miss Andrew ieplēta acis. Bija redzams, ka viņa netic savām ausīm. Mērija Popinca mierīgi un nesatricināmi skatījās viņai pretī. Jaunā sieviete, jūs aizmirstaties! Miss Andrew cienīgi sasliedamās teica. Kā jūs vispār uzdrīkstatiet tā ar mani runāt? Es parūpēšos, lai jūs atlaiž no vietas.
pieminiet manus vārdus. Viņa atgrūda vārtiņus un soļoja uz durvīm, neganti vicinādama kādu apaļu ar rūtainu drānu pārvilktu priekšmetu. Un ik pa brīdim izdvesa, pē, pē! Mrs. Banks izskrēja pretī viņu sagaidīt. Esiet sveicināta, Miss Andrew, esiet sveicināta! Viņa viesmīlīgi čaloja. Cik jauki, ka atbraucāt paciemoties pie mums! Tik negaidīts prieks! Ceru, ka brauciens bija patīkams! Ļoti nepatīkams! Neciešu braukāšanu! Atcirta Miss Andrew. Viņa pārlaida nīgru pētīgu skatienu dārzam. Kauns un negods, ne dārs, viņa šķebīgi piezīmēja. Uzklausiet manu padomu, lieciet izrakst šīs nezāles, viņa pastiepa pirkstus uz saulgriezēm, un iestādiet kaut ko mūžzaļu, mazāk klapatu. Ietaupa laiku un naudu, izskatās arī glītāk. Vēl labāk pavisam bez dārza, noliec ar cementu un viss. Man patīk puķis, Miss Banks laipni iebilda. Smieklīgi, dumjas iedomas. Jūs esat ķeģīga sieviete, un bērni jums rupji, īpaši puika. Michael, es brīnos par tevi. Tu biji rupš pret Miss Andrew? Uz vietas atvainojies. Miss Banks sāka uztraukties un kļuva nervoza. Nē, māmiņas, nebiju rupš. Es tikai, Michaels mēģināja taisnoties, bet viņu pārkliedza Miss Andrew bazūnīgā balss. Viņš bija ļoti bezkaunīgs, Miss Andrew aurēja. Viņu vajag bez kavēšanās sūtīt uz internātu skolu un meitenei pieņemt guvernanti. Es pati jums sameklēšu labu guvernanti. Un jauno personu, kas pieskata mazos. Viņa pamāja uz Mēriju Popincu, tūlīt pat atlaist. Viņa ir vīzdegunīga, neko nejēc no bērna audzināšanas, un uz viņu galīgi nevar paļauties. Mrs. Banksu pārņēma šausmas. Jūs droši vien maldāties, Miss Andrew, mūsuprāt, viņai ir priekšzīmīga augle. Jūs no tā neko nejēdzat, es nekad nemaldos, atlaist un viss. Miss Andrew šāvās augšā pa celiņu. Mrs. Banks atecēja viņai pakaļ, pa galam noraizējusies un apjukusi. Es ceru, ka esam izdarījuši visu, lai jūs pie mums justos labi, Miss Andrew, viņa pieklājīgi sacīja. Bet pati jau sāka par to šaubīties. Dievs, kas nav no tās jūsu mājas, atteica Miss Andrew, un taisni kauns kā nolaista, krāsa lobās nost, kur viens skaties un vispār taisās uz brukšanu. Jums jāgādā namdaris. Un kad šīs kāpnes pēdējoreiz balsinātas, ka tik netīras, Mrs. Banks piekoda lūpu. Miss Andrew pārvērta viņas mīļu ērto māju kaut kādā nožēlojumā būdelē, un viņa jutās dziļi nelaimīga. Rīt es likšu tās pārkrāsot, viņa padavīgi sacīja. Kāpēc ne šodien? Miss Andrew noprasīja. Ko var izdarīt šodien, to neatliek uz rītu, un kāpēc vispār durvis jākrāso baltas, tumši brūnas, visīstākā krāsa durvīm, lētāk un nav arī redzams, ka netīras. Paskatieties vien, cik te to traipu. Nolikusi zemē apaļo priekšmetu, viņa sāka skaitīt traipus uz durvīm. Te, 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 viss caur vienos traipos, taisni piedauzīgi. Es nekavējoties par to parūpēšos, Mrs. Banks vārgā balsi atbildēja. Vai jūs tagad nenāktu augšā uz savu istabu? Miss Andrew iestampāja viņai līdz priekšnamā. Es ceru, ka istabā ir kamīns. Ai, jā, ļoti labs. Uz šo pusi, Miss Andrew, Robertsons ej uznesīs jūsu bagāžu. Piesakiet, lai nes uzmanīgi. Čemodāni pilni ar zāļu pudelēm. Man jārūpējās par savu veselību. Miss Andrew virzījās uz kāpnēm. Pa ceļam viņa nopētīja priekšnamu. Sienas prasās pēc jaunām tapetēm. Es parunāšu ar Džordžu. Un kāpēc es gribētu zināt, viņš pats mani nesagaida? Ļoti rupja uzvedība. Viņa manieres, kā redzu, nav mainījušās uz labo pusi. Pa kāpnēm Miss Banks, līdzi kāpjot bazūnes balss, kļuva klusāka. Un pavisam tāla bērniem likās mātes maigā balss, kas padavīgi piekrita visam, ko sacīja Miss Andrew. Maikls jautāja Džeinai, kas ir Džordžs? Tētis. Bet viņu taču sauc Misters Banks. Jā, bet Džordžs
ir viņa priekšvārds. Maikls nopūtās. Mēnesis ir briesmīgi garš, vai ne, Džeina? Jā, 4 nedēļas un vēl drusciņi, Džeina atbildēja. Jūsdama, ka mēnesis ar Miss Andrew būs garāks par gadu. Maikls pieliecās viņai tuvāk. Paklau. Viņš bažīgi čukstēja. Viņa taču pa īstam nevar izdarīt tā, lai Mēriju Popins atlaiž. Vai tomēr varēs? Nē, nedomāju viss, bet viņa ir tik ļoti jocīga. Nav nekāds brīnums, ka tētis aizbēga. Jocīga? Gluži kā eksplozija noskanēja aiz viņiem. Bērni pagrieza galvas. Mērija Popins raudzījās pakaļ Miss Andrew ar tādu skatienu, ka viņai vajadzētu nokrist beigtai. Jocīga! Viņa atkārtoja gari nosprauslādamās. Tas nav īstais vārds. Es nemāku audzinot bērnus. Esot vīzdegunīga, neko neiedzot un uz mani nevarot galīgi paļauties. Ko tu neteiksi? Nu, to mēs vēl redzēsim. Džeina un Maikls bija pieraduši pie Mērijas Popinsas draudiem. Bet šodien viņas balsī skanēja kaut kas tāds, ko viņi vēl nebija dzirdējuši. Viņi mēmi noskatījās uz Mēriju Popincu un prātoja, kas nu būs. Gaisā nošvīkstēja sīka skaņa, pa pusē nopūta, pa pusē čiepstiens. Kas tas tāds? Džeina steikšus ievaicājās. Skaņa atkārtojās un jau mazliet skaļāk. Mērija Popinsa pielieca galvu un ieklausījās. Atkal čiepstiens, laikam taču no lieveņa. Mērija Popinsa triumfējuši iesaucās. To man vajadzēja gan zināt. Vienā lēcienā viņa bija klāt apaļajam Miss Andrew pamestajam priekšmetam un norāva rūtaino pārvalku. Zem tā izrādījās svara putnu būris, ļoti glīts un spožums spožs. Uz laktas gala spārnos ierāvies tupēja mazs gaiši brūns putniņš. Viņš samirkšķināja acis, kad pēcpusdienas saule izlējās pār viņa galvu. Tad viņš nopietni palaida apkārt melnu apaļu aci. Acis paplētās, putniņš bija ieraudzījis un pazinis Mēriju Popinsu un žēl iečerkstējās. Džeina un Maikls nekad nebija dzirdējuši tik sāpīgu skaņu. Jā, ko viņa darīja? Ko tu neteiksi? Mērija Popinsa līdzjūtīgi nošūpoja galvu. Črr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 r
divus gadus šajā būrī? Kā viņai nav kauna? Mērija Popinca teica putniņam un pietvīka no dusmām. Bērniem ieplētās acis. Putniņš runāja viņiem galīgi svešā valodā, taču Mērija Popinca gluži sakarīgi ar viņu sarunājās, it kā viņu saprastu. Ko viņš saka? Maikls ievaicājās. Tss! Džeina iekniepa viņam rokā, lai paliek klusu. Klusēdami viņa nolūkojās uz putniņu, kas sāniski palēcās pa laktiņu tuvāk Mērijai Popincei un nodziedāja dažas notis klusā vaicājušā balsī. Mērija Popinca pamāja. Jā, protams, es zinu to lauku. Tur viņa tevi noķēra? Putniņš palocīja galvu. Tad nodziedāja garu trilleri, kas izklausījās pēc jautājuma. Mērija Popinca brīdi padomāja. Nav dīz cik tālu, viņa sacīja. Tu aizkļūsi tur apmēram vienā stundā, lidojot uz dienvidiem no šajienes. Putniņš izskatījās priecīgs. Viņš dejoja pa laktiņu un satraukti vicināja spārnus. Tam no knābīša atkal izlauzās apaļu, dzidru skaņu trilleris, un viņš lūdzoši paskatījās uz Mēriju Popincu. Viņa pagrieza galvu un piesardzīgi skatījās augšā pa kāpnēm. Vai palaidīšu? Kā gan citādi? Vai tad tu nedzirdēji? Kā viņa nosauca mani par jauno personu? Mani! Viņa šķebīgi nošņaukājās. Putniņa pleci kratījās, it kā viņš smietos. Mērija Popinca pieliecās. Ko jūs grasāties darīt, Mērija Popins? Maikls vairs nevarēja nociesties. Un kas tas par putnu? Cīrulis, Mērija Popinca īsi atteica, pagriezdama mazo durtiņu rokturli. Jūs redzat cīruli būrī pirmo reizi un pēdējo. Līdz ar šiem vārdiem būra durtiņas atsprāga vaļā, cīrulis spārnus kuldams izšāvās no būra un spalgi gavilēdams nometās Mērijai Popincei uz pleca.
Viņa izmeta pagriezdama galvu. Tā ir jau krietni labāk, vai ne? Čirp! Cīrulis pamāja. Laidies vien projām, Mērija Popinsa brīdināja. Viņa kuru katru brīdi būs atpakaļ. Bet Cīrulis tikai trillināja un trillināja, skatklanīdamies un atkal mādams ar galvu. Pietiks, pietiks, Mērija Popinsa skarbi noteica. Nav ko pateikties. Man bija prieks to izdarīt. Nespēju noskatīties uz Cīruli būri. Bez tam tu pats dzirdēji, kā viņa mani nosauca. Cīrulis atmeta galvu un spurināja spārnus. Viņš likās no sirds smejamies. Tad viņš pielieca galvu un ieklausījās. Ak, es pavisam aizmirsu. No otrā stāva skanēja bazūnes balss. Es atstāju Karuzo laukā. Uz jūsu netīrajām kāpnēm jāiet apakaļ. Miss Andrew smagie soļi dunēja lejā pa kāpnēm. Kas? Viņa atsaucās Mrs. Banksam jautājumam. Ā, tas ir Cīrulis, mans Cīrulītis Karuzo. Tā es viņu nosaucu tāpēc, ka viņš tik burvīgi dziedāja. Nē, tagad nē. Kopš es viņu noķēru un ieliku būrī, viņš nereizi nav dziedājis. Nevaru saprast, kāpēc. Balss nāca tuvāk un kļuva skaļāka. Nekādā gadījumā balss atbrēca Mrs. Banksai. Es pati uznesīšu. Tiem bezkaunīgajām bērniem es viņu nevaru uzticēt. Kāpņu margas vajag nospodināt uz karstām pēdām. Dram, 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 dram. Miss Andrew soli dārdēja priekšnamā. Viņa nāk, caur zobiem nošņāca Mērija Popinsa. Taisies, ka tiec! Viņa papurināja plecu. Ātrāk! Maikls satraukti iesaucās. Pasteidzies, skubināja Džeina. Dvīņi vicināja rokas. Cīrulis žigli pielieca galvu un ar knābi izrāva no spārna spalviņu. Čir, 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 riepo! Viņš dziedāja un aizsprauda spalviņu aiz Mērijas Popinsas cepures lentes. Tad ieplēta spārnus un uzšāvās gaisā. Tajā pašā brīdī pa durvīm iznāca Miss Andrew. Ko? Viņa uzbrēca, ieraudzījusi Džeinu, Maiklu un dvīņus. Jūs vēl neguļat? Tas neies cauri. Labi audzinātiem bērniem viņa ļauni pablenza uz Mēriju Popinsu. Jāiet gulēt piecos, es noteikti runāšu ar jūsu tēvu. Viņa paskatījās apkārt. Pag, pag, kur es atstāju savu? Viņa aprāvās. Pie viņas kājām stāvēja nepārsektais būris. Un durtiņas bija vaļā. Viņa blenza tā, it kā neticētu pati savām acīm. Ko? Kad? Kur? Kas? Kāpēc? Viņa rīstījās, līdz beidzot atguva savu bazūnes balsi. Kas norāva segu? Viņa dārdināja. Bērni nodrebēja no pērkonīgajām skaņām. Kas attaisīja būri? Klusums. Kur mans Cīrulis? Atkal klusums. Miss Andrew draudīgi nopētīja visus bērnus pēc kārtas. Beidzot viņas skatiens, soģa bardzībā krita uz Mēriju Popinsu. Jūs to izdarījāt, viņa brēca res no pirkstu pastiepusi. Tas jums uz ģīmja rakstīts, kā jūs drīkstējāt. Kā es jums saku, jau šovakar jūs izsviedīs no šīs mājas ar visām pendelēm. Jūs nekaunīgā vīzdegune, jūs nekam nederīgā. Čirrap! Gaisā notrelināja smiekli. Miss Andrew pacēla acis, viņas Cīrulis spārnus paplētis, plivinājās pār saules puķēm. Ai, Karuzo, re, kur tu esi, iesaucās Miss Andrew. Nāc šurp, neliec man gaidīt, nāc atpakaļ savā skaistajā tīrajā būrītī un ļauj man aiztaisīt durtiņas. Bet Cīrulis krājas gaisā un galvu atmetis smējās, spārnus gar sāniem plakšķinādams. Miss Andrew pieliecās, paņēma būri un pacēla to pāri galvai. Karuzo, ko es teicu? Tūlīt nāc atpakaļ! Viņa komandēja bīdīdama durvis viņam pretī, bet Cīrulis aizšāvās būrim garām un paberzējās gar Mērijas Popinsas cepuri. Čirrap! Viņš nosaucās, aizsprukdams tālāk. Lai notiek, teica Mērija Popinsa un pamāja ar galvu. Karuzo, tu mani dzirdi? Auroja Miss Andrew, bet nu viņa spērkonīgajā balsi jau skanēja izmisums. Viņa nolika būru un mēģināja noķert Cīrulu rokām. Bet Cīrulis ikreizes izvairījās,
pašāvās viņai garām un vieglā spārnu vēzienā pacēlās augstā gaisā. Gulgojošā trillerī cīrulis kaut ko jautāja Mērijai Popinsai. Gatavs, viņa atsaucās. Un tad notika brīnums. Mērija Popinsa pievērsa stingas acis Miss Andrew. Un Miss Andrew zem ciešā melnā skatiena sāka drebēt no galvas līdz kājām. Un tad, vai pēkšņi Miss Andrew kļuva mazāka, vai būris lielāks? To Džeina un Maikls nespētu pateikt. Toties viņi varēja apzvērēt, ka Miss Andrew pēkšņi bija būrī un būra durtiņas skaļā izcirtās. Vai, vai, vai! Viņa brēca, ka cīrulis šāvās lejā un saķēra nadziņos būra rokturi. Kas te notiek? Kur es lidoju? Miss Andrew iekliedzās, kad būris pacēlās gaisā. Es te nevaru ne pakustēties, man trūkst elpas, viņa vaimanāja. Viņam arī trūka, Mērija Popinsa mierīgi atbildēja. Miss Andrew purināja būras režģus. Taisiet durvis vaļā, taisiet vaļā, laidiet mani ārā, ka es jums saku, laidiet ārā. Ne jau nu laidīsim, nebūs, nicīgā balsī klusi noteica Mērija Popinsa. Cīrulis līksmi dziedādams cēlās augstāk, arvien augstāk, draudīgi zvārodamies, cēlās arī smagais būris ar Miss Andrew iekšā. Cauri cīruļa dzidrēja dziesmai skanēja Miss Andrew daudzīšanās gar režģiem un bļāvieni. Man tik labi audzinātai dāmai, man, kam vienmēr taisnība, man, kas nekad nemaldās, kā tas man varēja notikt, Mērija Popinsa smējās svešādus klusus smieklus. Cīrlis nu jau izskatījās pēc maza punktiņa, bet joprojām lokus mezdams un skaļi gavilēdams cēlās augstāk. Līdzi cēlās Miss Andrew savā būrī, kas šūpojās kā kuģis vētrā. Laidiet mani ārā, laidiet mani ārā! No augšas skanēja spalģi ķērcieni. Pēkšņi cīrulis mainīja virzienu. Sānis pašaujoties, viņa dziesmos mirkli aprāvās. Tad viņš atkal dzidri uz un gaviļaini ietrillinājās, palaida būri vaļā un lidoja uz dienvidiem. Aizlaidās, noteica Mērija Popinsa. Kurp? Džēna un Maikls vienā balsī iesaucās. Uz dzimtajām pļavām, viņa atbildēja skatīdamās gaisā. Bet viņš palaida būri, acis ieplētis, teica Maikls. Un bija arī, ko ieplēst acis, jo būris kūleņus mezdams gāzās lejā. Bērni skaidri redzēja Miss Andrew stāvam gan uz galvas, gan uz kājām, kad būris apmeta gaisā kārtējo kūleni. Smagi, kā akmens būris šāvās lejā un nobūkšķēja kāpņu galā. Negan tā niknumā Miss Andrew atgrūda būra durtiņas, Džeinai un Maiklam rādījās, ka viņa iznākusi laukā tikpat milzīga kā agrāk, bet vēl briesmīgāka. Kādu brīdi viņa elsāja, ne vārda nespēdama izteikt, un ceja viņai bija neredzēti zila. Kā jūs drīkstējāt! Viņa čukstus nogārdzas, stiepdama drebošu pirkstu uz Mēriju Popinsu. Taču Džeina un Maikls pamanīja, ka viņas acis vairs nezvēro dusmās un nicinājumā, bet bailēs. Jūs! Jūs! Miss Andrew aizkritušā balsi izstomīja. Jūs ļaunā, necienīgā, nekrietnā, nešpetnā skuķe! Kā jūs drīkstējāt! Kā jūs drīkstējāt! Mērijas Popinsas ciešais skatiens apklusināja viņu. Ilgu laiku viņa puspievērtām acīm atriebīgi skatījās uz Miss Andrew. Jūs teicāt, ka es nemāku audzināt bērnus, Mērija Popinsa lēni uzsvērti sacīja. Miss Andrew bailēs drebēdama pakāpās atpakaļ. Es atvainojos, viņa izdvesa. Ka es esmu vīzdegunīga, nekam nederīga un uz mani nevar paļauties, nepielūdzamā balss mierīgi turpināja. Miss Andrew saplaka zem ciešā skatiena. Esmu kļūdījusies, man ļoti žēl, viņa nošļupstēja. Nosaucāt mani par ļaunu personu, Mērija Popinsa nežēlīgi piebilda. Es ņemu savus vārdus atpakaļ, Elsa Miss Andrew. Visus līdz pēdējam, tikai laidiet mani projām, neko vairs es neprasu. Viņa lauzīja rokas un lūdzoši skatījās uz Mēriju Popinsu.
Es nevaru te palikt, Miss Andrew čukstēja. Nē, nē, ne par ko. Lūdzu, ļaujiet man iet. Mērija Popins ilgi un domīgi skatījās uz viņu. Tad strupi novēzēja dēlnu un teica. Ejiet! Miss Andrew atviegloti uzelpoja. Paldies, liels paldies! Nenolaizdam acis no Mērijas Popinses, viņa atmuguriski nostiberēja pa kāpniem, pagriezās uz grīļainajiem soļiem, pusklupšus devās uz vārtiņiem. Taksometra šoferis, kas nu tikai bija izkrāvis bagāžu, jau rūcināja motoru un grasies braukt projām. Miss Andrew pacēla drebošu roku. Pagaidiet! Viņa aizlaustā balsi izdvesa. Pagaidiet mani, es jums došu 10 šiliņus dzeram naudas, ja jūs tūlīt vedīsiet mani atpakaļ. Šoferis platām acīm skatījās uz Miss Andrew. Tā ir mana nopietnība, viņa dedzīgi iesaucās. Redziet, viņa družēņi parakņājas kabatā, te būs, ņemiet un braucam. Miss Andrew ieklupa mašīnā un sabruka uz sēdekļa. Šoferis muti no brīnumiem ieplētis aizcirta durtiņus. Tad viņš sāka steidzīgi kraut bagāžu atpakaļ. Robertsons ej bija aizmidzis uz čemodānu grēdas, bet šoferis netērēja laiku viņu modinādams. Tikai novēla Robertsonu ej uz celiņa un pabeidza darbu pats. Kā rādās, vecā meiča piedzīvojusi kaut ko briesmīgu. Tik satriektu cilvēku es mūžam neesmu redzējis. Mūžam ne. Viņš aizbraukdams nomurmināja. Bet ko Miss Andrew piedzīvojusi? Šoferis nezināja un neuzzinātu arī tad, ja dzīvotu vēl 100 gadus un minētu vienā minēšanā. Kur tad Miss Andrew? Vaicāja Mrs. Banksa, izskrējusi uz lieveņu un raudzīdamies pēc viešņas. Aizbrauca, Maikls teica. Kā tā aizbrauca? Mrs. Banksa izbrīnējās. Viņa laikam negribēja palikt. Sacīja Džeina, Mrs. Banksa sarauca pieri. Ko tas nozīmē, Mērija Popins, viņa jautāja. To nu es nekādi nevaru pateikt, godādā kundze. Mērija Popins atbildēja tik mierīgi, it kā viņu nemaz tas neinteresētu. Viņa nolaida acis, paskaties uz savu jauno blūzi un piekludināja kādu krociņu. Mrs. Banksa skatījās no viena uz otru un šūpoja galvu. Kaut kas neredzēts. Es to nespēju saprast. Tieši tad dārza vārtiņi pavērās un ar klusu klikšķi aizkrita ciet. Pa celiņu uz pirkstu galiem zagās Misters Banks. Viņš vilcinājās un bailīgi stāvēja uz vienas kājas, kad tapa ieraudzīts. Nu, viņa atbrauca, Misters Banks skaļā bažīgā čukstā vaicāja. Atbrauca un aizbrauca, Mrs. Banks atbildēja. Misters Banks ieplēta acis. Aizbrauca? Tu gribi teikt, patiešām aizbrauca Miss Andrew? Mrs. Banksa pamāja. Tavu prieku, tavu laimi, uzgavilēja Misters Banks. Pacēla lietus mēteļa stūrus un pašā celiņa vidū sāka dejot ugunīgu kalniešu deju. Pēkšņi viņš apstājās. Bet kā? Kad? Kāpēc? Viņš jautāja. Nu pat ar taksi. Bērni it kā bijuši rupji. Viņa man sūdzējās par bērniem. Citu iemeslu es nevaru iedomāties, un jūs, Mērija Popins, varat? Nē, godā tā kundze nevaru, teica Mērija Popinsa, rūpīgi notraukdam kādu puteklīti no savas blūzes. Misters Banks ar sāpīgu izteiksmi sejā paskatījās uz bērniem. Jūs bijāt rūpī pret Miss Andrew, manu guvernanti, veco lāga dvēseli. Man kauns par jums. Briesmīgs kauns, Misters Banks bargi runāja, bet viņa acis smējās. Es esmu nelaimīgākais cilvēks pasaulē, viņš turpināja, bāzdams rokas kabatās. Es te vergoju no rīta līdz vakaram, lai jums nekā netrūktu, bet kā jūs man atmaksājat? Ar rupjībām pret Miss Andrew. Kauns un negods, šausmas. Patiesi nezinu, vai jau kad spēšu jums piedot, bet... Viņš sacīja, izvilkdams no kabatas divus špencu gabalus. Un svinīgi pasniegdams Džeinai un Maiklam, es no visas sirds pūlēšos aizmirst. Un novērsās, lai apslēptu smaidu. Halo! Viņš iesaucās, paklupis pret putnu būri. Kas tad tas? Un kam pieder? Džeina, Maikls un Mērija Popinsa klusēja. Nav svarīgi, noteica Misters Banks. Tagad tas...
būs mans, es nolikšu dārzā un apaudzēšu ar puķu zirnīšiem. Un viņš aizgāja, nezdams putnu būri un līksmi svilpodams. Tā, bargi noteica Mērija Popinca, uzvedusi bērnu augšā. Jaukas lietas man jādzird, jūs esat runājuši rupības, miesīga tēva viešņai. Nesarunājām viss, Maikls protestēja. Es tikai sacīju, ka viņa ir svētās šausmas. Tētis pats viņu tā nosauca. Aiztriekt projām cilvēku, kas nu pat ieradies. Tā jūsu prāt nav rupība, noprasīja Mērija Popinca. Mēs viss neaiztriecām, Džeina iebilda. Jūs pati. Es biju rupja pret jūsu tēva viešņu, ko? Mērija Popinca rokas sānos iespiedusi zvērīgi noblenzuši Džeinu. Kā tu drīksti? Man acīs skatīdamās tik bezkaunīgi melot. Nē, nē, jūs nebijāt rupja, bet... Es domāju gan, atcirta Mērija Popinca, noņemdama cepuri un atlocīdama priekšautu. Lai nu kurš, bet es esmu labi audzināta. Viņa nošņaukājās un sāka izģērbt dvīņus. Maikls nopūtās, viņš zināja, ka vēlti strīdēties ar Mēriju Popinsu. Viņš paskatījās uz māsu, Džeina domīgi grozīja pirkstos savu sešpencu gabalu. Maikl, viņa sacīja, zini, ko es domāju? Nezinu. Tētis mums iedeva naudu par to, ka mēs aizdzinām Misendru. Skaidrs, bet mēs neaizdzinām. Tā bija Mērija Popinca. Maikls pašļucināja kājas. Tā tad tu domā, bažīgi ieminējas Maikls, vēl cerēdams, ka Džeina nav domājusi to, ko pēc viņa domām domājusi. Jā, tā es domāju, Džeina pamāja. Bet es gribēju pats notērēt savu naudiņu. Es arī, bet tas nebūs godīgi, tā patiesībā ir viņas nauda. Maikls ilgi domāja, beidzot viņš nopūtās. Labi, viņš bēdīgi sacīja un izvilka no kabatas sešpencu. Viņi gāja pie Mērijas Popincas. Džeina pastiepa plaukstu ar monētām. Lūdzu, viņa gandrīz bez elpas izdvesa. Mēs domājam, ka šī nauda pienākas jums. Mērija Popinca paņēma sešpencus un labu brīdi svaidīja plaukstā. Tad uztvēra bērnu skatienu, un viņas acis šķita ienirstam Džeinas un Maikla galvās, un redzam, ko viņi domā. Tā Mērija Popinca stāvēja ilgi, skatīdamās viņu domās. Viņa beidzot norūca un ieslidināja naudu priekšauta kabatā. Gādā par penijiem, mārciņas pašas par sevi pagādās. Ceru, ka jums tā nauda noderēs, Maikls teica, bēdīgi skatīdamies uz viņas kabatu. Domāju gan. Viņa nīgri atcirta un aizgāja iedegt vannas krāsni.